Es mēģināšu vēl pacelt klausu. Halo! Halo! Halo, halo! Labdien, jūs esat ēterā, šeit privais mikrofons. Es pateicos Ancim Pavasarim par dzīves ritmiem mūzikā. Ļoti jauki. Klausītājs zvana. Halo! Halo! Labdien. Labdien! Mēs gribējām noskaidrot, vai saimes sēdi ir domāti citu cilvēku apganīšanai, jo, piemēram, pagājušā saimes sēdē Gobzemes apvainoja Aina Lapkovski, brīdināja, lai neviens viņu nelaiž restorānos, lai neviens nelaiž veikalos, neko nepārdod. Bet pats viņš melo vienā laidā. Viņš, piemēram, apsolīja sakrāmēt koferītu un aizbraukt no Latvijas, ja nebūs pa premjerministru. Tas nav noticis. Un pēdējais bija reģionālās reformas laikā. Viņš piedraudēja, ja nebūs suitu novads, tad viņš mainīs savu uzvārdu. Un viņa it kā vectēvu vai vectēvu uzvārds ir Būlis. Nu, tas viņam ļoti piestāvēt. Paldies. Halo. Halo. Labdien. Labdien. Es gribētu aprunāties par valdību. Man rāda filmas par tādiem universāliem karavīriem, bet mums ir universāli ministri, kas gandrīz katrā valdībā ir. Tās ir Reiris un Gerhards. Tās vai tiešām tanīs partijās, kurās viņi ir, tik maz ir to cilvēku resursu, ka tur nevar izvēlēties citus. Jo es neredzu, ka viņi ļoti labi strādātu. Jā, paldies. Brīvais mikrofons. Labdien. Labdien. Mēs sākam bažīties, kāda būs nākošā saima, ja Gobzemes veido jaunu partiju. Es atceros pirms 20 gadiem, kad televīzijā rādīja tādu sektu jaunā paudze. Tā bija reliģiskā sekta. Un tur es pat paskatījos tos dažus it kā dievkalpojumus, ka tu cilvēks nodzina līdz transam. Un tagad, kad Gobzems aicināja tautiešus iziet ielās, tad tur lielākā daļa bija tie sektas pārstāvi. Tad, kur mēs ejam? Paldies. Jā, paldies. Nu, redzēs, kā viņam veiksies ar partijas veidošanu. Tā, Rūdals raksta, kundze pareizi pateica, arī novēroja, ka Gobzems sekotāju vidū bija pārsvarā jaunās paudzes sektas biedri. Kur jūs tos jaunās paudzes sektas biedrus apskatāties, cik interesanti. Labdien. Labdien. Nu, šodien, cik skatos, studijā ir ļoti zinoši cilvēki. Man ir tāds jautājums. Kā jūs lūdzu skatāties uz šādu personu kā Gobzems, kurš klāj aģitē nevalkāt maskas? Viņš bija savāds tur doma laukumā, ja kur viņš bija savāds kaut kāds jaunās paudzes tur sev piekritējis, ja, kur visi kliedza, ka tās maskas nav vajadzīgas. Vai vispārībā viņš drīkst atrasties valdībā, parlamentā, ja, un viņš man liekas, ka grauj mūsu valsti, grauj mūsu medicīnu un vispārējo, un aicināt cilvēks uz pretvalstīs rīcību. Paldies! Labdien! Labdien! Nu, es esmu jau zvanījusi attiecībā uz Gobzem, kā neveselu cilvēku, šitiem te ierosinājumiem nenēsāt maskas un visu to izdarīt. Es domāju, ja, ka viņš tiešām ir, nu, nav pieskaitāms cilvēks un ka viņam vajadzētu ļoti nopietni pārbaudīt veselību stāvokli, jo viņš grauj valsti, grauj cilvēku veselību. Tad ir par to ir jādomā. Paldies par komentāru, es nezinu. Klausītājs Patāru un labdien. Labdien, jums vārds brīvā mikrofonā. Labdien. Lūdzu, kundze. Es gribētu izteikties par vēlēšanām. Es ļoti biju pārsteigta, kad nacionāļi uzaicināja Smiltēnu. Viņš taču tik neinteliģents cilvēks, tāds liels vispār skandāls cēlājs. Un es visu laiku biju balsojusi par nacionāliem, visa mana ģimene balsoja par nacionāļiem. Līdz ar to, kā viņš uzaicināja Smiltēnu, mēs vairs neviens nebalsojam. Nu, viņš noēdīs Vintaru un viņš noēdīs Pilinski un būs baldnieks. Kundze, es būšu zinkārīgs un pavaicāšu, par ko tad jūs nobalsojāt nacionāļu vietā? Es nobalsoju. Jā. Es nobalsoju par jauno konservatīvo partiju.
Es viņiem ļoti ticu. Lūk, varbūt jūsu plusiņu dēļ viņi arī to minimumu saņēma. Paldies, kundze, par jūsu zvanu brīvajā mikrofonā. Jā, lūdzam. Aizra Tomsona draugs Leonards Inkins bieži mēs lieto tādu izteicienu. Ja tu sāc taisnoties, tu vismaz daļējies atzini sevi par vainīgu. Tas attiecas uz daudziem populāriem cilvēkiem, piemēram uz Audi Gobzemu, kurš tagad tur grievi taisnosies tai mandātu netikas komisijas sēdē, ka viņš tur kaut ko teicis, ko neteicis. Nu, ka piedodiet, viņš ir atbildīgs tikai savu vēlētāju priekšā, un tie deputāti viņam nav nekādi noteicēji, tāpat kā man te nav noteicējis ne Tomsons, ne kāds cits, ko es te drīkst runāt un ko es nedrīkst. Un tas pats attiecas uz to pašu Raivi Zeltīti, kur jau otrais de facto tur lamā, ka viņš tur ne tiem draugiem draudzējas, ne tādu simboliku lietu. Nu, jo viņiem ir pretenzijas, tā kā bēdīgi slavinājis pederas sarnis. Nādē, nevar lināt viņš, ko grib. Tik līdz ierunājas, tā viss beidzas. Nesanāk tā, kā gribētos. Un arī Gobzemam kā deputātam nāks rēķināties ar savu saimnes mandātu ētikas komisiju. Un tas ir labi, ka tā tas ir. Halo! Halo! Jā, lūdzam! Vai es uz radio piezvanīju? Jā, un uz brīvo mikrofonu arī tā skaitā. Jā, man par to politiku bišķiņ jau sāk jau bišķiņ tā kā, nu, vismaz šodien.